Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam Ukrāņiem, bēgļiem Latvijā. Projektu īstenībā Brīdnība patvērums drošā māja finansē ASV valsts departaments. Projektā Cilvēks paliek cilvēks. Galvenā doma ir sniegt atbalstu Ukrāņas cilvēcībniekiem, kas ieradušie šeit uz dzīvi Latvijā, viņu kara gadījumā. Konkursu rīkoja ASV vēstniecība šeit Latvijā. Tā bija tāda iespēja arī saņemt finansu līdzekļus no Vācijas valsts, valsts departamenta. Un, praktiski tādas pašas izpētas, kāda ir Rīgā, arī Lietuvā. Jo Lietuvā ir pietiekami liels arī skaits Ukrāņķijas civiliedzīvotājiem, un arī tur ir nepieciešama šāda veida atbalsts. Šis te projekta nosaukums radās manai kolēģijai Līgai. Viņai bija vairāki varianti. Bet, Kaut kā likās šī doma, cilvēks paliek cilvēks, neskatoties, kurā valstī viņš dzīvo, kāpēc viņš ir ieradies uz, uz, uz citā valstī dzīvot. Neskatoties uz kādiem apstākļiem. Viņam ir tieši tādas pašas vajadzības un nepieciešamības kā tam cilvēkam, kas arī dzīvo šajā valstī. Kā mēs varam atcerēties, kādas bija pirmās ripsaktas, kuras bija pats pirmās. Mēs viņai organizējām draugu darbību. Jo šajā nometnē piedalījās gan latviešu ģimenes, gan Ukrāņu ģimenes. Tas uzsvars vairāk vai mazāk tika likts arī uz bērniem. Lai bērniem tur būtu jautri, lai viņiem būtu ko darīt, un lai pieaugušie, kas ir līdzi, arī varētu atpūsties un attēlot telpu un kaut kādreiz aiziet no tās ikdienas. Uz Ukrāņu Latvijas monēta Hollandijā - Reāla Somija kurā mēs ieliepojam mūsu izgatavotu informāciju par apgūli latviešu valodā, kas tika piemērota tieši bērniem šajā vecumā ar spēļu elementiem. Un mēs izsludinājām pieteikšanos, un tā atcaucījā bija grandioze. Soma, kas uzliek pienākumu apgūt latviešu valodu, Nevis vienkārši aizsākt, bet bija arī tādas izpētas. Arī tā poligrāna veikla izdevuma komanda bija tāda pati. Šobrīd apziņā var teikt, ka mums ir jāatrod arī mākslinieks. Viņam bija izdevuma, jau tādu saktu īstenībā, bet es atnācu, paņēmu, aizgāju. Lai saprastu, ka tev tomēr ir jāintegrējas šeit. Bet viņas nāk ar prieku. Es domāju, ka viņas ir ļoti pateicīgas, ka viņām ir šāda iespēja. Jo es saprotu, ka, ka tās sarunas ir svarīgas, un tēmas ir svarīgas. Ar noticības oficiālo laiku tas arī nebeidzās. Tas nebeidzās. Nē, viņas arī tā paprasta, vai mēs varam mirkli vēl šeit uzkavēties. Un un tas ir svarīgi, ka mm -hmm. mēs dodam kaut ko tādu brīdi. Jo, jo lietā jau var neatšķirties. Ar, Tieši arī viņas nāk. Lai būtu kopā, mm -hmm. lai saprastu, ka viņas šeit nav vienas, ka viņas var viena otru atbalstīt. Un, uh, patiesībā viņi ir satikušās savā starpā un arī savu brīvo laiku nu, pavadījušās. Mm -hmm. Tāpēc viņi ir iepazinušās, ja ne tikai tur nu, nāku uz to nodarbību, bet arī tur. Man kā cilvēcīgam, vissvarīgākais ir draugi cilvēki apkārt, lai es nejūtos viena. Un tajā brīdī man likās, nu, kas varētu būt tāds, nu, lai savestu kopā šos cilvēkus. Pirmās dienas nogaliņus notika nesen Rīgā. Interesanti, ka uzņemotā ģimene bija izdomājusi pat tādu eh, koncepciju, ka viņiem būs vakariņas ar nosaukumu Brīvība. Mm -hmm. Tas izpaudās arī eh, eh, dienas izvēlē, galda klajumā, var teikt, bija sabērts brīnišķīgi garšīgas sastāvdaļas. Un tad katrs brīvi veidoja sev burgeru, ierakstīju to darījumu. Es zinu, ka ir arī notikušas otras vakariņas, bet tur bija tāds tematiskais pasākums, kāpj uz kāpnes. Tur bija arī tāda izcēlījusies no laikiem. Uzvarējot fragment viņa draugijām, jau ir izveidojusies no kameras laikiem. Uzvarējuši tikšanās Rīgā abām šīm dāmām, un arī tagad bija vakariņas.

Vēl es esmu ļoti gandarīti, ka tiks sagatavoti divi izglītojošie materiāli. Viens būs domāts vecākiem un pedagogiem par to, kā runāt ar bērniem par karu. Jo vārds karš mums skan visapkārt, katru dienu. Ne tikai pieaugušos, bet arī bērnos var izsaukt savā veidā trauksmī un - bailēs. Tāpēc man liekas, ļoti svarīgi, ka šāds materiāls tiks sagatavots. Un otrs materiāls, kas man liekas, kas ir ļoti svarīgs arī ukraiņiem civiliedzīvotājiem, kur varbūt ir iebraukušas dzīve nesen Latvijā, un ne tik ļoti pārzina visu vietējo, vietējo darba, tirgu, vietējo. Pie tiem sastāvam būtībā arī tam materiālam, kas ir vēl ticis cilvēku tirdzniecības novēršanai, lai nejauši cilvēki nekļūtu par cilvēku tirdzniecības upuriem. Glavākais ir atcerēties, ka cilvēks paliek cilvēks jebkurā laikā, jebkurā mirklī, jebkurā tautībā un iekšā virzienā. Ja tu to dari, ko tu esi apņēmies darīt, to jāsadzirdas pēc iespējas labākās sirds, tas viņam tur vispār nevar nesanākt. Cilvēks paliek cilvēks, palīdzam ukrāņu bēgļiem Latvijā. Projektu īsteno biedrība patvērums drošā māja - finansē ASV valsts departaments.